smeļos iedvesmu. Es negribu jums teikt čau. Labi, tātad. Jā, probably izgāziena. Kā pie... Tāda izgāziena kā... Besi ārā. Labi. Shall we... Tātad... Ķeramies klāt. Man vajag pannu. Pērns. Ok. Šas budžet. Tad... Nākamais jautājums. Ak jā, kad meitene vajag? Davai. Kad meitene? Kādu meiteni. Ok, turpinām. Un. Labāka... kur tu esi? Šitais varbūt mūžīgi. Es esi perfekta maisaimniece. Ok, super, ideāli. Davis Anderson. Ko starmaize?